izmainīt savu likteni un man iemācīja viena draudze. Aktrises Čulpana Hamato vēl pirms Jaunā Rīgas teātra izrādes Kurumēmo zeme mēģinājuma pārbauda, kā darbojas mikrofoni, un ar kolēģiem sarunājas latviešu valodā, un arī izrāde spēlēs latviešu valodā. Kad es aizbraucu prom no savas dzimtenes. Par vienu no izrādes kodoliem kļūs arī pirms 25 gadiem uzņemtā filma Kurlo zeme, kur Čulpana spēlēja. Man stāstīja, kā reiz notre vienu prostitūtu. Es neatceros. Laikam, tur bija kaut kādas naudas problēmas. Tu nogriezā viņai ausis. Nu, ja es no savas lomas prizmas skatos, šis ir par tādu beznosacījumu mīlestību, par kaut kādu tādu ārprātīgu pieķeršanos. Var izspēlēt beidzot. Ir iespēja paskatīties, kur es esmu, kādā valodā es runāju, vai man vispār ir iespējams saprast, vai jūs mani dzirdat, vai jūs mani tiešām dzirdat, kad es runāju ar jums. Čulpana Hamato un Kristīna Kroze izrādē atveidos galvenās lomas par divu sieviešu draudzību, kuras mēģina izdzīvot bandītu pārvaldītajā pilsētā. Izrādes emocijas lāņi mīsies viens pēc otra, un Čulpana it kā otrreiz atgriezīsies pasaulē, kurā viņa reiz dzīvoja. Mana varona Jaja, viņa kaut kādā ziņā viņa ir tik tāda nepastarpināta, un ja viņa mīl, tad viņa mīl, un ja viņa pieķerās, bet ja tikko tu viņu nodot, tā tur viss beigas, un tā, kaut kas tur tāds ir, un tad tur tā mafija ienāk caur to Kurumēmo pasauli, it kā caur tiem meiteņu piedzīvojumiem. Jo tur jūra, palmas. Nu, es tāds ļaunais tur esmu, nu, tāds riktīgi, īstenībā, nu, riktīgs sliktais puisis. Viņš ir azartspēļu atkarīgais. Renāts Litvino stāsts ir skaudrs un sāpīgs. Arī radošais process no aktieriem prasīja lielu darbu. Kristīna Kroze, lai atrastu tēlu, ar skolotāju palīdzību izzināja nedzirdīgo cilvēku valodu. Ir vieglāk ieslēgties kaut kādā savā burbulītī un dzīvot savā burbulī un nedzirdēt to, kas... Un citreiz to arī vajag, tāpēc, ka nevar īpaši tagad. Tas viss, kas notiek pasaulē, liekas, ak, Dievs, es vienkārši gribu savu mazo pasaulīti. Es negribu neko dzirdēt, es negribu neko zināt. Es gribu tā kā citēšu izrādi, ka ir tikai jūra, jūra un jūra. Daudz, daudz. Skarbi romantisko trilleri Kurumēmo zeme iestudē režisors Alvis Hermanis. Pirmizrāde 14. novembrī Jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strenga, Normans Čirkste, Latvijas televīzija.